par vienu no Kurzemes īstenajām pērlēm tiek uzskatīta Kazdanga, kas atrodas Aizputes novadā. Pati daba šo vietu aplaimojas ar izteiksmīgu reliefu, gleznainām ainavām un bagātu kultūru vēsturisko mantojumu. Tie ir 19 valsts nozīmes aizsargājamie kultūras pieminekļi, ko veido baronu Manteifeļu valdīšanas laikā izveidotais apjomīgais dendroloģiskais parks un plašais mūžas komplekss, kur centrā pils, viena no krāšņākajām klasicisma stila būvēm Kurzemē. Tās pamatakmens likts 1800. Gadā. Mūžas īpašnieku Manteifeļu greznās dzīvojamās rezidences arhitekts un būvmeistars bijis tolaik slavenais Georgs Berlits. Diemžēl 905. Gada revolūcijā pils nodedzināta, lai gan vēlāk tā atkal atjaunota. Bagātā un ietekmīgā Manteifeļu dzimta pilī valdījusi līdz 1923. Gada augustam. No baronu laikiem šeit saglabājušās vien dažas liecības, piemēram cilnis ar antīkajiem dieviem, kurš tagad restaurēts un kuram līdzīgs esot Luvrā. Vienīgā liecība, kur mēs varam kaut daļēji spriest, kā baronu laikā ir izskatījies. 1860. Gadā, kur ir zīmējums. Pēdējā Manteifeļu bieži viesojās arī mākslinieks Jānis Valters, Vilhelms Purvītis, un viņš īsu brīdi piedalījās arī Krievu-Japāņu karā. Un tad par godu notikumam, ka barons sveiks un vesels atgriezās no šī kara, tad Vilhelms Purvītis izgatavoja šādu medaļas metu. Barons viņus izlēja no sudraba un uzdāvināja visiem Kazdanas vecsarniekiem. Mm-hmm. Šī ir tā fotogrāfija šiem visiem saimniekiem, kad viņš ir uzdāvinājis. Bijušajā barona pilī 85 gadus mācījušies lauksaimniecības un zivkopības speciālisti, līdz ar to telpas tikušas pielāgotas mācību procesam. Kazdangas lauksaimniecības tehnikums te pastāvēja līdz 2008. Gadam, taču skolas gars aizvien te saglabājies. Tā ir zona poga. Vēstulītes visādas. Nepieskarties krāsots. Boļuks ir foršs čalis. Ja tikai un daudz punkts un viss kaut kas cits. Līdz ar tehnikuma slēgšanu rūpes par pils apsaimniekošanu uzņēmusies pašvaldība. Daļā no telpām atrodas arī Latvijas valsts mežu veidotās ekspozīcijas, kas ļauj iepazīt meža floru un faunu, kā arī mežizstrādes darbarīkus un mednieku piedarumus. Aizvadīto gadu gaitā pils telpās izveidots muzejs, tajā apskatāmās Kazdangas pagasta vēsturiskās liecības un tematiskās izstādes. Šogad pils trīs istabas piedzīvo savu atkal atdzimšanu. Ēka mums ir ļoti liela. Kazdangas pils aizņem vairāk kā 4000 kvadrātmetrus. Un tātad telpas ir ļoti daudz un prasa ļoti liels ieguldījums, lai šīs telpas varētu izremontēt. Un tad mēs esam sākuši pakāpeniski pa daļām šo ēkas telpu remontu. Un šobrīd mēs atrodamies telpā, kas ir paredzēta barona Manteifeļa ekspozīcijas iekārtošanai. Un šeit ir cik telpas šobrīd jūs remontējat? Šobrīd mēs remontējam trīs telpas. Un pārējās kas būs? Vienā telpā būs aptiekas ekspozīcija un vienā telpā būs zemnieku sadzīves telpa. Un kupolu zāli būs tā galvenā vieta, kur tad sāksies viss ekskursijas? Jā, doma ir sākt ar kupola zāli, un tad mēs ekskursantus sāksim vest cauri vēsturiski atjaunotajām durju ailēm, kādas ir bijušas barona laikā. Jo tehnikuma laikā šeit visur, šeit durvis bija ciet. Arī šeit bija viens durvis, tās arī ir aizmūrētas ciet, tā ka
Telpa ir stipri vizuāli mainījusies. Tā kā pils 1905. Gadā ir nodegusi, tad tas būtu iemesls vai kas cits, bet diemžēl nav saglabājusies neviena iekštāpa fotogrāfija, kā barona laikā ir izskatījies. Bet mēs esam veidojuši sadarbību ar arhitekti Kristīni Veinbergu, un pēc viņas darbu aprakstiem mēs arī šo telpu remontējam. Un viņa šo koncepciju ir veidojusi, pamatojoties pēc arhitektoniska mākslinieciskās inventarizācijas, kas šai ēkā ir veikta. Un kad tad šeit tiks ievietotas šīs ekspozīcijas, kad plānot atklāšanu? Nu, šobrīd darbi ir nedaudz apstājušies. Labi, tas telpu remonts tiks pabeigts, vai ne, bet parkets, kas šai telpā ir paredzēts, nu, tam šobrīd nepietiek līdzekļi. Tā īsti iekārtot mēs vēl nevarēsim šo ekspozīciju. Šī ir tāda pagaida grīda, tikai jā, un paredzēts ir likt parketu. Diemžēl projekts netika atbalstīts, rakstījām jau projektu Valsts kultūra kapitāla fondā. Tur netika atbalstīts, nu meklēsim atkal citas iespējas. Bet praktiski jau tā ir, ka to pili, lai tās telpas izremontētu, saglābtu, jūs rakstat projektus, jā, uz dažādām institūcijām, uz dažādiem fondiem, jā, kā tas notiek, pašvaldība arī kaut ko palīdz. Jā, nu šis remonts ir tikai tīri uz pašvaldības finanšu līdzekļiem. Bet tāpat tās jau gan logi restaurēti pilī, par Valsts kultūra kapitāla fonda līdzekļiem. Arī šai telpai vitrīnas ir iegādātas par Valsts kultūra kapitāla fonda līdzekļiem. Tā kā izmantojam jau arī projekta iespējas. Dzīve pilī turpinās, regulāri aicinot vietējos iedzīvotājus, arī ciemiņus, uz dažādiem pasākumiem, gan pils pirmā stāva zālē, gan arī nesen izveidotajā radošajā laboratorijā, lai apzinātu un izzinātu ne tikai tradicionālo kultūras mantojumu, bet arī radītu jaunas un mūsdienīgas vērtības. Lielākais Kazdangas lepnums – vecais muižas parks, kura veidošanu baroni Mantēfeļi aizsākuši 19. Gadsimta sākumā. Parka teritorija aizņem 196 hektārus un ir lielākais dendroloģiskais parks Latvijā. Tajā apzinātas 242 koku un krūmu sugas, no kurām 127 ir svežzemju. Apjomīgā parka teritorija ir bagāta ar dažādu laiku liecībām. Pagājušā gadsimta 70. un 80. gados parkā vairāk kārtīgi strādājis Imanta Ziedoņa Ozolu desants, atbrīvojot no krūmiem diškokus un pilskalnus. Viens no tiem arī Vītoliņa pilskalns. Šādos mazos pilskalnos esam dzīvojuši tie gudrie viedie. Viņi ir dzīvojuši vien paši, jo tas pilskalns tiešām ir ļoti, ļoti maziņš. Un tad līdz ar to, nu tad ir te ir bijis tāda, kur cilvēki nākuši dziedināties un tā tālāk, un tā vispārējā saimniecība ir bijis tur valāts pēc tā, nu, lielajā. Un kur ir vēl nav? Nu tad ej, es tiešām, tā ir tāpat ir grot. Nu, grot jau arī ir īpaša vieta, jo tur tāpat tās, ir šīs gravas tur riņķī un tas tā ainava arī es stādos priekšā, kad muižas laikā, kad koki varbūt nebija tik lieli izauguši, ka tur pavērās tiešām pasakaini skati. Bet jā, to, kad grotā varēs dzirdēt to, ko pilī runā, to vēl stāsta. Acīm redzot, vai nu ir bijuši kaut kādi vajadzīgi speciāli laika apstākļi, jo, piemēram, miglā tiešām var tomēr, mēs varam dzirdēt pat kalvenes vilcieni, bet esot arī parkā stādīt koki, kas vada skaņu. Kur ir tie koki, vēl nezinu, bet esot tā stāsta, kad esot speciāli veidot šie skaņu tuneļi, lai šī skaņa vadās. Šī ir Vēlnala. Grota un mērkaļbūda. Mērkaļ. Stāsts par grotu ir mērkaļbūdu. Par
ievērojām ļoti patikušas pastaigas, izpriecas dzīve. Es visu nāca, ko cerdēju un klausījās pāri. Tā. Un klausījās, ko pilī runā. Šitā, te tā. Tev otrā pakāpienā. Nu. Tā. Cik tu ir? 12. Tas ir jūlijs, ja nemaldos, 1914. Gads. Tad kas ir bijis? Celta grota un te šitā vieta veidot, kas ir, te ir bijis, augšā ir bijis Danču placis. Šitie ir vienīgie rinti krusti, zināmie, vienīgie zināmie rinti krusti Kurzemē. Tas lielais koks ir gāzies, jo viņš bija te sagāzies. Un, kad viņi radīti? Mūžas laikā. Tu tie stāsti par šito ir vairāk. Tu viens ir par to, ka virsmežiņam bija Daiļa būtne par līgavu latviešu meiteni. Rekutē ir bijis soliņš. Tur, kur ir tas koks soliņš, tur pāri. Jā? Tur arī vecā akmeņa soli kājas ir. Un tad ir tāds līkumiņš tāpēc. Un tur tāds stāvs nākus liek. Mamma atcerās, ka tur ir bijušas arī trepītes. Un arī ir diviem soliem kājas. Un tie paši soliņi ir palikuši. Nā. Nu viens piemineklis. Jā. Ir piemineklis. No soliņiem. Es zinu, vairākas mājas, kam ir tieši tādi skaisti sliekšņi. Tādi skaisti akmeņu sliekšņi mājā. Un tie viss ir soliņi. Diemžēl. Maro, bet tie maja. Soliņi, piemēram, nu, ja šitā ir šēfera birs, tāpēc, kad arī tur tas riņķkrusts virsmežiņam šēferim, jo viņš šo parka daļu ir veidojis, ļoti daudz lapeglis ir stādīts, un tad, piemēram, šai parka daļā ir tālumā, tur ir gan soliņi, gan tāds lokveidu soliņi, vēl nesen bija, ir palikuši vien kājas šobrīd. Vienīgais akmiņas soliņiem ir tas, kad viņi ir augsti. Un ka saulē ir karsti. Saulē karsti? Nē, nevar teikt, jo šis man ir tāds, bijis arī dažreiz par otru ofisu strādājis. Es esmu tā novērojis, ka no šajiem labāk sarunājās šie darījumi. Un līdz ar to tā, jā. Enerģētiski pareizi, te visu iepazāk. Ar sabiedrības līdzdalību un dažādu projektu atbalstu parks iegūst aizvien jaunus akcentus un sakārtotas teritorijas. Tā pirms 3 gadiem vietējie jaunieši kopā ar mazās kavalērijas pārstāvjiem iestādies 150 metru garos spirēju labirintu. Šķietami nelielais, tomēr ilgais ceļš līdz labirinta centram ļauj nodoties mierpilniem un nesteidzīgiem pārdomu mirkļiem. Aizvadītajā gadā ar Eiropas fondu finansējumu parkā izveidota pontonu laipa pāri Dzirnezaram, 2 metru platumā un 190 metru garumā, izbūvēts arī skatu tornis. Šāda veida dabas turisma infrastruktūras objekts pagaidām ir vienīgais Dienvidu Kurzemē. Regulārie parka apmeklētāji ir vietējās pamatskolas skolēni, kuri šeit nododas dažādām sportiskajām aktivitātēm. Es parasti ar tēti un māsu paskrienu un paspēlējos. Un tā. Es ar riteni pabraukāju, paskrienu brāli un ar gagaviņām dažreiz ar tēti. Kuras tās vietiņas ir, kuras jums patīk te parkā? Nu, vēlā tā tur tā ir tāds kalniņš un tur tā ir ļoti forši slidināties, vai jā? Mazie trešklasnieki maija sākumā ar lielu prieku piedalījās vēl kāda saudabīga parka objekta tapšanā, kukaiņu viesnīcas labiekārtošanā no pašu vāktajiem dabas materiāliem. Var saņur? Šarlotīgi pakāpies uz atpakaļ. Mēs piedalāmies projektā Sporto visa klase. Mums vajadzēja vienu labo darbiņu izdarīt. Un tā mēs izdomājam, ka mēs ierīkosim kukaņiem māju.
vācām visi dabas materiālus, mīzas, čiekurus, nu, visu, ko vien varējām atrast. Un tagad viss top. Jūs arī nāksiet apraudzīt šo te kukaiņu māju vai kaut kāds vēl aktivitātes notiks? Ne? Noteikti, un pētīsim kukainīšus, jo varbūt tās kukaiņas mazāk pēta kā putnus un kokus, vai ne? Un kukaiņi ir ļoti, ļoti daudz. Es domāju, ka noteikti bērniem vajadzētu iepazīt tuvāk. Ceram, ka šeit iedzīvosies kukaiņa. Šis būs tāds vidus objekts, kur ciemiņi, ko braucot apskatīt mūsu parku, jauno laipu, nu, varēs arī vērot kukaiņu nāmiņu, kuru... Jā, un tad sporta stundās jūs arī te skriesiet droši vien. Jā, mēs jau visu rudeni ziemā arī nācām te pa laipu. Laipa ir 200 metru gara, vingrinājums te pildām, turpat pāri pretējā pusī tie krosu. Mēs skrienam, tikko mums bija aizputs novada čempionāts krosā, un bērni mēs nākam darbojamies. Jā, ļoti bieži šeit parkā, ļoti daudz šeit. Jā, vēl gadus atpakaļ parku stūru mēs krosam sākoties pavasarī zāģējām, cirtām bija aizaudz, tagad taciņas ir iekopts. Nu, tiešām patīkam atnākt un darboties, gan pašiem, gan ciemiņiem, es domāju. Pašiem jau vien atkarīgs ir viss. Nu jā, jo cik mēs paši darīsim, cik organizēsim, tas arī viss ir mūsu rokās, mūsu spēkos. Cik mēs paši veidosim, cik mēs gribēsim, lai mums ir šeit jauk, tik arī būs. Neviens jau no malas mums nenāks un neveidos. Šobrīd, nu, ir ar vairākiem projektiem kaut kādas celiņu tīklu daļas sakārtotas, bet ir arī vietas, kur tiešām būtu jāsakārto, lai cilvēkiem ir ērti un patīkami, ir mitrās vietas, tur varbūt vajadzētu kādus laipas sataisīt, nu, tādas pavisam nelielus, varbūt tiltiņus salikt, un, jo parku tomēr apmeklē ļoti daudz nūjotāji, skrējēji, nu, ne tikai parka apmeklētāji, bet ir arī cilvēki, kas ikdienā brauc vienkārši atslēgties no darba, pārslēgties, jo bieži vien redz nūjotājus, skrējējus un vienkārši kompānijas, kas staigā un bauda dabu, jo tas miers un klusums un iznāca laukā un klausies putnu balsts, cilvēks var atstāt visus rūpes un raizes aiz parka vārtiem un dabā sajust varbūt arī sevi to, ko ikdienas steigā mēs palaižam sevī garām. Te top 100 pīlādžu aleja ar vienu apsi. Un tā kā pīlādži un apsis ir latviešu tautas folklorā aizsargājoši augi, kas aizsargā pret burvijiem, raganām un vispār sliktiem spēkiem, tad mēs nolēmām, ka Kazdangā vajag vienu tādu stipru, spēcīgu vietu. Gan ir ļoti daudz jau stipras vietas pie Dzirnezera un vispār šī ir ļoti īpaša vieta. Bet tā daleja kā tāda ar pīlādžiem nav. Un tad mēs nolēmām veidot tādu. Un pa vidām tam visam būs arī dažādi 11 vides interaktīvi objekti, kas ļaus iziet cauri ceļojumam caur sevi, tā kā garīgam sevis izziņas procesam. Piemēram, dažādi pārbaudas uzdevumi, ja? Skatīšanās caur zirņa zieda aci, lai redzētu, vai piemēram topošā līga vai līgavainis ir sev atbilstoši un ieraudzīt viņu patieso būtību. Ja? Tad būs meditācijas podests un dažādi līdzsvara baļķi un raganas katli. Un kaut kāds šī būs šīs lielais konteiners, kas izskatās pašlaik sarūsēs. Un tas būs pasaku lāde ar dažādām interesantām teikām un nostāstiem. Un arī tā kā simbolizēs to lādi, ka tu vari tā kā attaisīt sevi un ieraudzīt sevi dziļāk. Būtībā šī būs tāda sevis izziņas taka, kāda Latvijā nav. Šī būs viena, tāda pirmā un vienīgā. Un šis ir tāds ļoti, ļoti tuva vieta centram, kas arī skaitās pils mūžas kompleks, kas ir, piemēram, šīs vecās klētis ar dakstiņa jumtiem. Un šis vēl ir ļoti tāds vēsturiska vieta. Un ir nepieciešams vienkārši kaut kādā veidā to visu apdzīvot, lai cilvēki brauktu, nāktu, jo viņi aizbrauc uz pili un iegriež šeit, un šeit ir grausts, šeit ir, nu, miskasta. Tā kā šeit būtu ļoti laba vieta, kur vienkārši varētu gan ģimenes ar bērniem atbraukt, gan iziet līgavainas līgavu savā kāzu tādā izziņas procesā, kā arī
vienkārši turisti pastaigāties un iepazīt sevi. Tu esi pats rīdzinieks, atgriezies šeit Kazdangā. Jā. Kāpēc? Nu, vienā brīdī, kad daudz zīmes sakrīt, un vienkārši tā, ka rāda, ka vecī tev te būs būt. Bija jau pirms 8-10 gadiem mēs braucām skatīties uz laukiem īpašumus. Arī tā, ka mums nebija ne nauda, nekas, tā teikt, palaist gaisā to domu, ka, nu, ka gribās. Kā agri vai vēl, tas dzīvē notiks. Un ar visādiem ceļiem caur ārzemēm, citur dzīvojot kaut kā, tas vienā brīdī notiek. Dzīve piespēlē tad, kad ir īstais laiks. Un tā, ka viņš pienāk, viņš tiešām tā ļoti ērti. Nu jā, tas pats tās pa pacietību. Izsaki domu, pagaidi, un viss sakrīt. Un sakrīt ļoti labi. Sakrīt ar to, kad es jūtos, ar visu to, ka es dzīvoju tikai nesen. Es jūtos kā vietējais, tāpēc, ka man seņš tāpat guļ pūces kalna kapos. Un arī laba sakritība. Man iesāka rūpis no bērnības un pūces kalna kapitēra. Un man arī sētā pūces katru otro vakaru runā. 4 gadi jau Latvijā ir. Šeit jau esi pieredzis Kazdangā, jau viss labi? Jā, esmu pieredzis, tā teritorija jau plus mīnus jau saprot visu, visu jau zinu, tevi visu zinu, tā jau apierodi. Kādi cilvēki izturas? Kā kurš cilvēks? Pateikšu, tie cilvēki, kur ir tie sirsniegie cilvēki, kas ir tiem laipin, vēl lielāko prieku tiem runām, tad ir tie, kas burkšķis laiku un tur, nezinu, bubiņu zem degunu, kā saka, un kā kurš cilvēks? Tev patīk Kazdangā? Jā, man Kazdangā ļoti patīk. Ļoti smuka skati. Bet vienīgais tā kā arī pirms tam, nu, neesmu minēju, bet te graustu ļoti daudz ir, kurus neapvācu un... Nu, jau pa neko indariņus atstāju. Viņi pratīs sabojā to ainu, piemēram, skatās tur, Kazdangas pils, un tad pagriez otru pusi un tur ir grausts. Un kā cilvēks var justies, bet ieraugot smuku, un pēc tam ieraug, ka tur grausts ir. Tas reāli liecina, ka mums ir neapkopta teritorija, ka mēs pa to neko nedaram. Tāpēc arī, manuprāt, vajadzētu vairāk šitāds pasākums, ka viss savācās brīvprātīgā un apvācā teritoriju, lai smūki izskatās, lai būtu skaisti. Maz jau to brīvprātīgo diezgan varētu būt vairāk. Varētu būt vairāk, protams, bet nu nav tas viss jau. Ai, ko es iešu tur? Jā, vēl, protams, arī tas dažs, kurš es uzrunāju. Jā, es būšu, un neatnāk. Un tu zvanu un neceļ. Tāpēc, pēc kam solīt, ja neko nevar izdarīt. Bet jūs varat izdarīt visi, kas jūs te esat Danga. Protams, jā, Danga jau var. Protams, tiem jau stimuls vienmēr darītī. Kas mani kas Danga? Skaistas bērnības atmiņas mistika. Tagad tā, kas ir pēdējā laikā, man ir pievilcis. Parks. Parks tiešām ir... To pat nevar tā izstāstīt. Viņš ir tagad tāda... Mistiskais magnēts. Mēs jūtamies piederīgi. Kazdangā mums tiešām ir svarīgi, lai šī vieta top skaistāka un labāka.